I got him. Tas bija moments. Un tur bija salūzis man tas šeit. Tā sāk iet iekšā laikam to viņa. Iet iekšā. Jā, bišķi mīzīgi. Pagato, viņi būs mīzīgi. Tā bija vairāk par 5 ņūtoniem. Ļoti labi. Jā, sprausli tā kā izskatās, ka ir ārā. Ok. Vajadzētu atrast to galu. Labi, visi varam beigt filmēt.